Viss ir izmēģināts uz skatuves un atliek tikai saģērbties un rādīt priekšnesumus. Es nepratāju, man vajag arī jāatvis. Nē, es nevajag tādi jāatvis katrā. Ļoti skaists tērps, vienkārši divšķīgs. Man žēl, ka viņš jāatvis. Šī rota tieši ir Gintas Daumenes, manas lieliskās kopdarbības biedrenes darināta. Viss pārējais ir tāds manis izauklētas korsetjostas un kurtas sievišķīgi svārki. Un šī ir skaistā liene. Kā viņas kustēsies un ko viņas darīs, tas man būs pašai arī mazliet pārsteigums. Man patīk tas, ka Ginta tās rotas taisa un tomēr no dabīgiem akmeņiem, no pērlēm, no svarausa kristāliem. Un tā, ka tā rota, kas ir tapis tieši modisnamā tēma un ir muzeja pasūtījums un rota Stella. Viņa ir manas māsas sunīte, bet nu, šoreiz palīdzēs man. Man liekas, ka ir dzēr. Skārtībā drusiņš atkal kaut kas sajūta, bet vienmēr visu var imitēt un improvizēt. Bet īstenībā patīkams uztraukums tāds. Tā, viss ok. Konkurss sāksies ar karalisku iznācienu un deju. Tad jau... Klasē. Pēc horoskopa esmu skorpions, tāpēc ikdienā esmu mierīga, bet varu arī iekost. Mana ikdiena paiet skolā un sporta nodarbībās. Man ir 21 gads. Ikdienā strādā, nodarbojos ar sportu. Pirms pāris gadiem atradu savu īsto aizraušanās velosportu. Pirms tam biju spēlējis floorball un piedalījies orientēšanās sacensībās. Vēl pie brīvā laika var pieskaidīt medības. Esmu mednieks. Dzīvē vados pēc izvirzītiem mērķiem. Patīk lauzt stereotipus, kas izveidojušies sabiedrībā. Esmu Latvijas lauksaimniecības universitātes ainuma arhitektūras un plānošanas 4. Kursa students. Esmu LLU karstāmētīgi komandas aizsācēji, man ir 3 gadu pieredzi horeogrāfijas veidošanā un komandas vadīšanā. Tas ietver savu pasākumus augstskolas popularizēšanā. Man rakstura un nostājas labāk atspoguļojas Muki un Varonēs, Pocahonta un Mulan. Ir divi horoskopi, svari un jaunavi. Ar svariem ir tā, varu būt gan priecīgs, tā arī nopietns, bet no jaunavas esmu mantojis filozofiskās prātas spējas. Nu, kā jau students, šādi tad arī, protams, pastrādāju. Ar hobijiem arī ir tā, kā ir. Ir tie hobiji, un ir tā. Katram gada laikam gan drīz vai savs. Vasarā tas būs jāšanas sports, bet ziemā jauniešu vidū iecienītais ziemas autosports. Protams, vēl tam visam pa vidu ir arī makšķerēši. Mācos Jelgavas Spītols gimnāzijas 12. Klasē. Jau 6 gadus darbojos Ādolfa Alnā Tautas teātrī, kas man ir iemācījis skatīties uz pasauli cik tādāk, plašāk, atrastīt visā pozitīvo un skaisto un domāt ārpus rāmjiem. Par mani noteikti var teikt, ka es dzīvoju koši. Jauniem izaicinājumiem ķeros klāt ar lielu entuziasmu un skaidru pārliecību par mērķu sasniegšanu. Taču mans neizsīkstošais dzīvesprieks un enerģija ļauj man brīvi komunicēt un nebaidīties izmantot savus organizatoru spējas. Mācos Latvijas lauksaimniecības universitātē. Esmu atraktīvs un jautrs cilvēks, kam patīk riskēt tikai vienīgi ar prātu un nepārspīlējot. Tikai tā manā dzīvē var atrast to odziņu. Esmu sportiska un sportoju līdz šai dienai. Esmu daudz ko piedzīvojis un daudz kam gājis cauri. Mans dzīves moto – dzīvo katru dienu kā pēdējo. Paldies manai mammai, kas šodien ir mana dzimšanas diena. Atrodos finiša taisnē pretī maģistra grādam mūzikas un flautas pedagoģijā. Ikdiena paiet darbā ar topiešajiem flautistiem, kā arī spēlēju pati. Darbojos pūtēju orķestros Zelmeri un Jūrmala, kā arī salona mūzikas ansamblī Arko. Ir ticība sev, savām spējām un gribas spēkam. Mans vecums 25.
Tā kā pēdējais brīdis man šeit atrasties, vai ne? Strādāju būvniecībā. Tas darbs saista jau bieži vien var saskarties ar dažādiem izaicinājumiem. Ar mani nav grūti saprasties, bet bieži vien palieku nesaprasts. Loģiskā domāšana man strādā labi, tieši tāpēc es to cilvēks nesaprotu, kas ir ar viņiem. Mērķis dzīvē ir nostiprināt garīgo un fizisko stāvokli, un nekad, protams, neapstāšos pie sasniegtā. Šobrīd studēju Latvijas Lauksaimniecības universitātē, informāciju tehnoloģiju fakultātē, kā programmētājs. Bet esmu iegūsi bakalauru grādu politoloģijā un apsolējusi Gulbenes mākslas skolu. Kā arī esmu 8 gadus spēlējusi volejbolu, kas vēl joprojām ir viens no maniem hobijiem. Katra diena man ir kā cīņa, cīņa ar sevi, cīņa ar apkārtējiem stereotipiem. Patīk pārbaudīt savu spēju robežas un piedalīties dažādos piedzīvojumos, kā piemēram šis konkurss. Augumā es garš kā sliede, vecums 2,11. Pasē esmu Ēriks Priede, garšo viskijas kefīrs piens. Strādāju un mācos dikti, būvnieks dienās būšu es, un ja paliek ļoti slikti, izpalīs man meitenes. Draugi mani sauc par traku, klubi tonu ČBK. Dodiet bezizmēra maku, braukšu to sēt Maljorkā. Esmu jauks un izpalīdzīgs, priecājos, ja citiem prieks. Un, ja draugs kāds gadās īdzīgs, uzjautrināt tīrais nieks. Svarīgāka tā, tomēr tā gudrība, jo skaistums ilgtermiņā nav vajadzīgs, un gudrība paliek tomēr tuvāk pie dvēseles. No ļoti korekta atbilde. Nu, paldies, puiši! Tādēļ es domāju, ka feministe, viena no pirmajām pasaulē, būtu tā, kuras ādā es gribētu iejusties. Tavs nomodas skaists kā sapnis būs, tavs skaistākais sapnis paties kļūs. Mainošā, mainies uz skaidrību. Es gribu mācīties robežas, šaurumā tikt pie pilnības, pēc mērķa sniegties vislielākā. Yeah.
meitene šī vakarā ir Līva Jumeja. Visskaistākā meitene šajā vakarā bija Līva Jumeja. Es esmu viņas mamma un es esmu atbraukusi no Vācijas tikai viņai, par viņu turēt īkšķi. Protams, ka mans dēls Kārls Dīnsbergs. Viņš ir visnotaļ gudrs, kas man liekas viens no vissvarīgākajiem faktoriem. Viņš ir atraktīvs. Es domāju, ka viņš noteikti dzīvē daudz sasniegs. Es noteikti atbalstīšu Kārli, jo viņš mums kā vistuvākais ir manas draudzenes dēls, un mēs noteikti vienmēr par Kārli. Laiks sveik pirmos titulu ieguvējus. Miss Jelgava 2013, Simona Krapse un vicemisters Jelgava 2013, Vjačeslavs Meļņikovs. Misters foto Jelgava 2014 ir Ričards. Un Miss Foto Jelgava 2014 ir Līva! Ēriks! Un vice Miss Jelgava 2014 ir Līva! Jelgava 2014 Ilvija un misters Jelgava 2014 ir Jānis Maniņš. Uzvarētāja dāvanā saņem dizainers Karīnas Kurars darinātos darbus N-Travel sertifikātu ceļojumā un Miss Jelgava 2014 uzvarētāja Romas no dāvanu ostas. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Vai jums jauks šis vakars? Uzvara ir stimuls turpināt un izmēģināt sevi augstāku mērogu šādu tipu konkursus. Es gan vēlos pabeigt savus maģistra studijas. Uzskats pret pārējiem cilvēkiem, attieksmi pret konkursiem, kurā tu esi piedalījies, jebkurā gadījumā, ja tu atdod salīdzinoši visu no sevis, esi visu cerējis, ceru uz to labāko, tad būs tas arī tas labākais.